Re, viss ēters ir te! Pūš brāzmains dienvidrietumu vējš, un kā jau Sigurds teica, tad rīts ir mēreni silts, gaisa temperatūra šobrīd no plus 9 līdz plus 13 grādiem. Bet jūs arī jau pieminējāt, rīti un vakari arvien ātrāk kļūst tumš, un dienas gaišais laiks kļūst arvien īsāks. Līdz ar to, dodoties savās ikdienas gaitās, it īpaši, ja jums ir agri no rīta jādodas uz darbu vai arī vēlu jāatgriežas mājās, vajadzētu atcerēties par atstarojošiem elementiem, kurus vajadzētu ietvert arī apģērbā. Par laikapstākļiem tātad šorīt rīts ir silts, plus 9, plus 13, nokrišņu nav, bet pūš brīžiem brāzmains dienvidrietumu vējš un stiprākās vēja brāzmas jūras piekrastē, tātad Kurzemes rietumu piekrastē, līdz 15-17 metriem sekundē. Arī dienā saglabāsies brāzmains dienvidrietumu vējš, valsts lielākajā daļā vēja brāzmas līdz 10-13 metriem sekundē, bet jūras piekrastē līdz 15-17 metriem sekundē. Un šodien dienas laikā daudz vietas starp mākoņiem uzspīdēs saule un pārsvarā bez nokrišņiem. Dienā gaisa temperatūra no plus 13 līdz plus 15 plus 16 grādiem. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu pūš mērens līdz brīžiem brāzmains dienvidrietumu vējš. Šobrīd gaisa temperatūra plus 11, dienā gaisa temperatūra līdz plus 13 plus 14 grādiem. Un vēl par to, kādi laikapstākļi gaidāmi brīvdienās, tad naktis un arī dienas būs ar nelielu mākoņu daudzumu, tomēr ik pa brīdim jārēķinās, ka ir gaidāms arī īslaicīgs lietus, kas skars gan valsts austrumu daļu, brīžiem arī valsts vidieni, un arī ir, Kurzemes pusē ir gaidāms īslaicīgs lietus. Bet šādi te laikapstākļi noteikti ir labvēlīgi, lai dotos pārlūkot kādu tuvāko mežu, jo, kā liecina sociālie tīkli, tad atsevišķos mežos sēnes var atrast, un noteikti atrodot pareizu apģērbu un zinot savas vietas, noteikti var atrast arī tātad kādu labu guvumu sēņu vēl.